Re, viss ēters ir te! Jā, bet jau pēc pieminekļa obeliska demontāžas Rīgas pašvaldībā notika preses konference, un joprojām notikuma vietā atrodas arī man kolēģa Madara Līcīte, tāpēc ar Madaru arī sazinos šobrīd tiešraidē. Sveika, Madara! Preses konference ir noslēgusies. Kā amatpersonas raksturoja obeliska nogāšanas demontēšanas gaitu? Vai viss noritēja pēc plāna, kā bija plānots? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Ja viss būtu noritējis pēc plāna, kā teica Rīgas mērs, tad obelisks būtu nojaukts nedēļu vēlāk. Taču jau vakar vakarā ir atklājies, ka to var izdarīt šodien, un tādēļ arī būvnieki nav laiku tērējuši velti un ķērušies pie darba. Viņš arī gan atzina, ka šajā procesā nav viss noritējis tik raiti, ja cements ir padevies ļoti viegli, tad armatūra ir bijusi nedaudz stiprāka un smagāka, kā tas ticis sākotnēji plānots. Pārsteigums bijis arī tas, ka bronzas skulptūrām patiesībā bronzas ir visai maz, un 3 cm vietā tām ir tikai bijis 1 cm bronzas pārklājums. Rīgas mērs arī atklāja, ka tagad turpināsies šī būvlaukuma sakārtošana, cementa drupināšana, armatūras utilizēšana, un pēc mēra teiktā nākamgad šeit varētu zaļot zāli un būt pagaidu bērnu sporta laukums. Ilze?